Re, viss ēters ir te! Un pieminiekļu obeliska demontāža notikusi daudz agrāk nekā cerēts, un tas lielā mērā pateicoties būvniekiem, kur darbs strauji virzījies uz priekšu. To pēc objekta demontāžas medijiem uzsver Rīgas domē un sīkāk par pieminiekļu nojaukšanu stāst Madara Līcīte. Pieminekļa demontāžu bija paredzēts noslēgt nākamās nedēļas piekdienā, bet tas noticis ātrāk nekā plānots. Iemesls tam esot nesen konstatētā situācija, ka obeliska betons bija švakāks nekā iepriekš domāts. Tāpēc vakar pieņemts lēmums šodien veikt pieminekļa strēles jeb obeliska demontāžu. Atbilstoši plānam bija paredzēts, ka šī strēle gāzīsies uz baseina pusi, un atbilstoši šim plānam arī perfekti šī strēle nokrita. Ja sākotnēji bija paredzēts, ka šīs ēkas, kas ir apkārt ēkas, būs tehniskās telpas, tiks pilnībā demontētas un tikai tad demontēta strēle, tad tika pieņemts lēmums šīs telpas nedemontēt un viņas absorbēja perfekti šo triecienu. Demontāžas laika atklājies arī, ka skulptūrām ir mazāk bronzas nekā sākotnēji cerēts un 3 cm vietā bijis tikai viens. Demontējot pieminekli noslēdzies tikai pirmais etaps, tālāk notiks būvgrožu izvešana un darbs pie teritorijas labiekārtošanas. Visiem ir jānomierinās arī būvniekiem, arī visai sabiedrībai. Mēs ceram šobrīd, lai paiet kāds neliels laiks. Principā šobrīd mēs varam iet jau tajā ātrumā, kurā mēs uzskatām par pareizi, līdz brīdim, kad 30. Jūnijā šim objektam jābūt ir nodotam eksploatācijā, tādā ziņā, ka tur jābūt ir zaļai zālē. Skatoties, kā strādā šis būvnieks, izskatās, ka viņam nav nodoma pārāk ilgi to visu vilkt. Mērs uzsver, ka jābūt sabiedrības diskusijai, kas varētu atrasties pieminekļa vietā pēc 3 līdz 5 gadiem. Bet jau nākamgad Ozaras parkā varētu tikt iekārtots jauns pagaidu bērnu un jauniešu sporta laukums. Madara Līcīte, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.